Jelgavā atklāt Latvijā modernākā un plašākā reģionālās tehniskās apskates stacija, kas ir klientiem daudz ērtāka un pieejamāka. Jaunajā stācijā līdšanai un divu tehniskās apskates līniju vietā būs 4 līnijas. Tas ļaus apkalpot lielāku transportlīdzekļu skaitu. Tas bija mūsu sāpīgais punkts, vajākā vieta visā tajā apskates sistēmā no apkalpošanas līmeņa, protams. Un objektīvi, ja vidējais apmierinātības līmenis tehniski apskatē ir apmēram 98%, tad Jelgavā apmēram 15-20% bija neapmierināta ar apkalpošanu, bet pamatā tikai tādēļ, ka bija ļoti jāstāv lielās rindās. Pēc ilgām arī cīņām, nu, naudas meklējumiem, sameklējām šo te vietu, kur ir tātad divreiz vairāk līnijā, trīs vieglās, viena smagā. Es domāju, ka rinda vairāk nebūs, tāpat tās kā būs pilnīgi visur, būs iepriekšēji pierakstīšanās. Un, nu, viņa patiešām viena no modernākajām stacijām. Stacija aprīkota ar jaunākās paudzes iekārtām, kas padara to par modernāko ne tikai Latvijā, bet arī tuvākajā reģionā. Generally, let me describe, we do on a yearly basis 8.5 million technical inspections a year. We have 6 million only in Europe. We have 600 stations in Europe. We have a 14 in Latvia, and that one is the latest one and only one of the highest quality. I think the people of the Jelgava shall be proud of the access because of the good location for them. Secondly, it's through the organization, because you can see we can handle at one moment 12 cars. The capacity is built up for 250 cars a day. And there is obviously people can be proud as well because the local trucks and buses can be tested on the station for the buses. Jaunā stacijā tiks pakalpot ne tikai Jelgavas, bet arī visu tuvējo novadu iedzīvotāji. Lai labi kalpo droši vien, lai visiem ir ērti, visiem ir patīkami un galvenais, lai mašīnas ir tehniskā kārtībā. Pirmām kārtām mēs esam panākuši visi kopā, ka veidojās un papildinās autobūvniecības komplekts. Jelgavas tehniskās apskates stacija atradīsies jaunā adresē Aviācijas ielā 40. Līdz ar to vecajās telpās satiksmes ielā 2A tehniskā apskata vairs netiks nodrošināta, bet CSDD tajā turpinās sniegt vadītāju kvalifikācijas un transportlīdzekļu reģistrācijas pakalpojumus. Plānots, ka ar laiku pie jaunas stacijas tiks pārcelt arī CSDD nodaļa, lai iedzīvotāji varētu ciemt visus pakalpojumus vienu vietu. Viens pieturies aģentūra un arī kompleks būs daudz, nu, var teikt, smukāk šeit, ja, ko uzbūvēs nodaļu, arī būs smuki piebraucamie ceļi, riņķveids kustības, numuriņu sistēma. Jaunā stacija ir kārtējais solis, lai pilnveidot CSDD pakalpojumu reģionos.